Sveicināti sekotāji! Šobrīd esmu Kauguros, netālu no Kauguru parka, Kauguru jauniešu mājas, tepat pie Telšu ielas autobusu pieturas. Domāju, ka daudz no jums arī to ir ievērojuši. Kāds skats mums paverās uz Jūrmalas mežiem, kādi viņi izskatās pusgadu jau pēc pagājušā gada augustā notikušās vētras, un mēs redzam, ne tikai Kauguros, bet daudz kur citur Jūrmalā arī šādu te skatu. Visi koki sagāzušies, šeit neviens nav bijis un nekas nav sākts kopt. Un jāsaka tā, ka šī tiešām ir ļoti liela izšķērdība, jo laicīgi sakopjot šos te kokus varētu tiešām iegūt daudz līdzekļus pilsētas budžetā, bet šobrīd viņi visi pa ziemu aiziet postā. Un pieņem, ka nākamajā sezonā viņas varēs izmantot tikai kā malku. Tā kā grūti šobrīd aprēķināt, kāda ir zaudējuma Jūrmalas pilsētas budžetā, bet pieņem, ka tie varētu būt ne 10, bet pat 100 000 eiro. Ļoti žēl, ka tā šobrīd šāda situācija ir izveidojusies, bet ļoti ceru, ka drīzumā tas tiks atrisināts. Paldies!